Nu, ko biedri, mums ir atkal pilna galva idejām. Jā, mums jāuztais viens trenižieris, tad parādīsim, kā mēs ietaupīsim vēl vienu. Nu, žūks ne naudu, nelielu kaut vai, bet ietaupīsim. Uztaisīsim tādu pričendālu, kas ir vajadzīgs vislielākajam muskulim, gluteus maximus, jā, trenēšanai. Un sistēma galvši vienkārši. Mums ir vajadzīgs kāds te iekārts, kurā ir iekšā tāds te vēl viens iekārts. Un kurš mierīgi uzliekot te pēdu virsū, kustaisies tinkš, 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 tinkš. No tā, tā kā tūlīt mēs ķersimies klāt un aptuveni, es plānoju, nu, pusstundas laikā es uztaisīšu veselā trenižieri, ja? Pīs. Jo, nu ko, reka, mums ir Makitas orbīts, ja? To mēs izmantosim. Reka, mums ir atradām, mums te kaut kāda apkuras sistēma remontē, tā izbaigos kaplus. Un veču celtnieku mētā visādas materiālas pa zemi. Pilns stūri apkārt skolēm. Nu, es šitā vērtību mēs atradām, ja? Te mēs paņemam Makitačku, ja? Ieliekam ar kitai uzgalīti, jā, šitās te. Ļoti vienkārši. Un noņemam vienkārši štelīti. Es jau teicu, ka viens brītiņš paies, un trenižieris smalkais būs gatavs. Reku viņš ir, vakarā treniņā nodemonstrēt, bet ideja galva vienkārši, jā. Hop, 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 izmantojam vecu zābaku, slēpzābaku vecu, pussalaust labat, jā. Vakarā treniņā sīkie parādīs, kāds notiek darbojas, jā. Bonjour, adīvs.